Baiva ir ļoti laba ziņa, ka mums ir personāži valstī, kas parādās, ka viņi var mainīt latviešu kultūru. Pilnīgi pareizi to atzīmēju. Sakal, lasīju laikrakstos un nopriecājos, ka ir viens cilvēks, kuru nekādas vētras nespēja izkustināt no vietas brīvostas. Rīgas brīvostas pārvaldes ilgadējais vadītājs, pārvaldnieks Leonijs Loganovs. Pagājušajā nedēļā viņa krēslis tā kā sašķobies. Bija vētra šonedēļ. Nu jā, nu tā kā šitā nedēļa, kas aizgājas. Tā kā sašķobies, bet noturējās. Un tagad es saprotu, ir stabilas vērtības. Nu, mēs varam teikt, saules mūžu varam nomainīt pret Loginovu mūžu. Mēs Jā. Varam teicienu, kas Loginovam kapu rok, tas velti lāpstu deldē. Tam tikai tulzdes uz rokām. Vai vēl udentiņas, akmentiņas. Un Loginovs tiedzīvos saules mūžu. Vai arī Drīzāk... do bībeles Jā. Debes un zemes zudīs, Loginovs nezudīs. Vai arī, kādreiz ir tas teiciens, turās kā miets sūdos. A tagad var teikt, turās kā Loginovs brīvostas pārvaldē. Nu, tagad... Uz šīs pozitīvās nocmēs mēs aizējām reklāmas pauze, mēs būsim apakaļ ar vēl vien ar šīs tēmas turpinājumu. Pastieties, vai jums mājā kaut kas tā turās kā Loginovs. Piektdien, 20 pār 8 TV3.